mazliet uztraukums, bet viss būs kārtībā. Jāiet, jāstrādā. Palēnām jāsāk, ja? Iepriekš bijis lielāka pauze. Ziet, sākam ko? Sezonu. Uzkāpsim uz ledus, ieslidosimies un sāksim strādāt. Labka pagājušajā nedēļā bija divreiz pasildot. Jo sādāk būtu šodien vispār ārpus. Riktiņu piespēja līnijam, viņš kustībā. Zip pārveļ šeit, viņam pātrināja tikai. Labi, labi. Pēteri cieda. Dūmi nāca ārā, zini, ka gāzi iedod.